Re, viss ēters ir te! Kara bēgļu vidū lielākoties ir mātes ar bērniem, kurām nav iespēja iekārtoties darbā, jo atbraukušas vienas. Bieži vien tieši līdzekļu trūkuma dēļ sievietes izvēlas atgriezties karplosītajā dzimtenē. Latvijā dzimušā mēnesi vecā Dāvida mammai ir raizes par turpmāko iztikšanu mūsu valstī, tāpēc viņa nolēmusi riskēt un drīzumā dosies atpakaļ uz Ukrainu. Mazais Dāvids bija viens no pirmajiem ukraiņu kara bēgļu bērniem, kurš piedzima Latvijā. Viņa mamma Alla 8. Grūtniecības mēnesī šķērsoja Ukrainas-Polijas robežu kājām, līdz nonāca Latvijā. Allai, tāpat kā daudziem Ukrainas bēgļiem, beidzoties valsts atbalstam būs jāmeklē vieta, kur dzīvot, audzinot mazo Dāvidu un skolnieci Sofiju. Es ar prieku strādātu. Esmu angļu valodas skolotāja, bet kā lai strādāju, ja man ir tik mazs bērniņš? Līdz šim bēgļu izmitināšana tika atstāta pašvaldības ziņā, bet beidzoties valsts beznosacījuma atbalstam, lielajai daļai ukraiņu nebūs iespējams norēķināties par dzīvokli, samaksājot reālo tirgus cenu. Alla ar mazo Dāvidu ir viena no tiem, kuri krāmē ceļu somas. Viņi nolēmuši doties atpakaļ uz Ukrainu. Mēs nezinām, kas būs tālāk. Cerējam, ka situācija Ukrainā uzlabosies, bet paliek tikai sliktāk. Vai es baidos atgriezties? Jā, baidos, bet izejas nav. Man ir dzīvoklis, lai arī neliels, bet mans. Kamēr situācija pilsētā ir ļoti sarežģīta, brauksim ar bērniem pie mammas uz laukiem. Irina ir Ukrainas kara bēgļu koordinātora Ventspilī. Zinot, ka tuvojas brīdis, kad valsts vairs neseks tēriņus ukraiņu bēgļiem, viņa nosūtījusi vēstuli Saimai, ministru prezidentam un atbildīgajām ministrijām ar lūgumu sakārtot bēgļu atbalsta jautājumu. Mēs esam atbraukuši uz svešu pilsētu. Mums nav nekādas bāzes, mums nav nekā, tikai mūsu bērni. Alga mums ir apmēram no 300 līdz 500 eiro. Kad saņēmām rokās, ja paskatāmies, ka tirgū ir dzīvokļi, ir 300, 350 līdz 500 eiro plus komunālie maksājumi, tad kā mums izdzīvot? Bēgļu koordinātori norāda, ka karš Ukrainā nebeigsies tuvāko mēnešu laikā. Tas ir jāapzinās gan likumdevējiem, gan nevalstiskām organizācijām, kas iesaistījušās bēgļu integrācijā Latvijā. Valsts atbalstam šajā situācijā būtu jāturpinās līdz brīdim, kamēr Ukrainas pilsonis pats spēj nodrošināt sev atbilstošas sadzīves apstākļus. Uz to pašu norāda arī Sabiedrības integrācijas fonds. Daļa no šiem cilvēkiem paliks Latvijas sabiedrībā, nu, kaut vai tā vienkāršā iemesla dēļ, ka viņiem nav kur atgriezties, jo, kā mēs zinām, ir pilsētas Ukrainā, kas ir iznīcinātas līdz pat pamatiem. Kopš Krievijas sāktā kara Ukrainā līdz šim Latvijā reģistrēti aptuveni 30 tūkstoši Ukrainas civiliedzīvotāji. Tomēr nav precīzu ziņu, cik līdz šim ir izbraukuši no Latvijas Ukrainas virzienā, cik migrē starp Eiropas Savienības valstīm un cik starp Latvijas pašvaldībām, meklējot dzīves vietu un darbu. Tikmēr mazais Dāvids ar māsu un mammu Ukrainā plāno ierasties jau nākamnedēļ. Es laikam nekad nepieradīšu pie sirēnām. Gonda Pūrnieciņš Žodziņš, Kurzemes televīzija.